Mēs piecēlušies, ieklausīsimies svēto rakstu vārdos un lasīsim no Lūkas evaņģēlija 13. nodaļas no 6. līdz 9. pantam. Tā ir Jēzus līdzība. Lūkas evaņģēlijas 13. nodaļa 6. līdz 9. pants. Gospel of Luke, chapter 13, 6-9. Un Jēzus stāstīja šādu līdzību. Kādam cilvēkam bija vīģis koks, stādīts viņa vīna dārzā, un viņš nāca un meklēja uz viņa augļus, bet neatrada. Tad viņš sacīja dārzniekam, redzi, jau 3 gadus es nāku un meklēju augļus uz šī vīģis koka, bet neatrodu. Nocer to, ko tas vēl izsūdz zem. Bet tas viņam atbildēja un sacīja, kungs, atstāj to vēl šo gadu. Kamēr es to aprakšu un apmēslošu, varbūt tas turpmāk nesīs augļus, bet ja ne, tad tu vari nocirst. Āmen. Lai Dievs svētīs savu vārdu pie mūsu sirdīm un dzīvēm, lūdzu sēdēties. Jaunajā derībā ir vairāki teksti, kuros ir atrodams motīvs par koku, stādiem un augļiem vai ogām, to dzīvot spēju vai nespēju nest augļus. Katrā no šiem tekstiem Jēzus izsaka būtiskas patiesības. Un vēlos kopā ar jums kādus no šiem tekstiem aplūkot. Mēs šodien jau uzklausījām divus, gan šajā brīdī, gan arī lasījām no Jāņa evaņģēlija 15. nodaļas. Un trešais teksts līdzīgi šim ir atrodams arī Kalna svēturnā. Arī to vēlos jums lasīt. Lai mēs redzētu, kā katrs no šiem tekstiem, kuros visos ir šis motīvs par koku vai stādu, ir Jēzus domāts un lietots. Mēs arī varam ieklausīties Mateja evaņģēlijā, 7. Nodaļā no 15. Līdz 20. Pantam, lai visi teksti mums ir acu priekšā, kad par tiem domāsim. Un tur Jēzus Mateja evaņģēlijā saka, sargieties no vilts praviešiem, kas pie jums nāk avju drēbēs, bet no iekšpuses tie ir plēsīgi vilki. No viņu augļiem jums tos būs pazīt. Vai gan var lasīt vīnogus no ērkšķiem vai vīģus no daģiem? Tā katrs labs koks nes labus augļus, bet nelabs koks nevar nest labus augļus. Labs koks nevar nest nelabus augļus, un nelāga koks nevar nest labus augļus. Katrs koks, kas nenes labus augļus, top nocirsts un iemests ugunī. Tāpēc no viņu augļiem jums tos būs pazīt. Lūk, šie teksti, kuri mūsu uzmanībai tik lasīt un arī kurs paturam prātā, katrs no šiem tekstiem ir ar saviem akcentiem. Taču tie visi runā par atsaukšanos, par piederību un nopietnību, ar kādu, kādu jāpiegriež Jēzus Kristus personai un viņa teiktiem vārdiem. Viņš ir teicis par sevi, ka viņš ir ceļš, patiesība un dzīvība. Šie teksti runā arī par vilcināšanos, par nevēlēšanos, un arī par meliem. Faktiski tie apraksta cilvēka dzīvi, kāda tā var būt dažādās situācijās. Un mēs zinām, ka Jēzus bieži lieto līdzības, lai ar cilvēkiem runātu viņiem ikdienā saprotamā valodā. Kā jau minēja, katram tekstam ir savi akcenti. Vispirms par to, kur lasījām no Lūkas evaņģēlija. Jēzus to saka situācijā, kurā cilvēki bija satraukušies par kādiem dramatiskiem notikumiem. Iepriekšējos pantos viņam tiek jautāts, kas ir noticis, ka tur notika kāda traģēdija, tur tā notika. Un arī mēs šajās dienās visā pasaulē, ne tikai mēs šeit mūsu mazajā pilsētā, bet visā pasaulē esam satraukušies un skumstam, varbūt arī izjūtam dusmas, dažādas emocijas par tām traģēdijām, kurās cilvēki ir zaudējuši dzīvību. Vai tā būtu Francija, vai tas būtu, tie būtu notikumi Turcijā, vai arī austrumos, vai rietumos, ziemeļos, vai dienvidos, kur pasaulē ļaunums grib teikt savu vārdu. Un cilvēki jautā, kā visā tajā būt? Ko mums tajā darīt? Un liekas, ka Jēzus aiziet no šīs atbildes, bet arī reizē nē, un viņš stāsta par šo koku un par šo līdzību. Viņš klausītāji jautātāji uzmanību vērš uz pašu cilvēku, uz pašu jautātāju. Un viņš runā par to, kāda ir šī situācija ar koku, viņš stāsta līdzību.
Un šajā līdzībā viņš attēlo patiesībā sevi un Dievu un katru cilvēku. Un iesāk ar stāstu, kādam cilvēkam bija vīģis koks, stādīts viņa vīna dārzā. Un viņš nāca un meklēja uz viņa augļus, bet neatrada. Savā veidā sagaidīja zināmu liederību. Un šajā brīdī mēs sabodam, ka šajā līdzībā Jēzus saka, ka cilvēka dzīve ir jābūt jēgpilnai. Tā ir jābūt liederīgai. Cilvēkam ir jādzīvo ar piepildījumu, nevis ar kādu vienkāršu gadījumu, kurā cilvēks pavada savu laiku un beigās nesaprot, kas no viņa dzīves sanāk. Man nācās būt klāt kādā ļoti traģiskā brīdī, kur kāds cilvēks bija aizgājis mūžībā, jauns cilvēks. Un tie, kur palika, jautāja, kas īsti notika viņa dzīvē. Jo viņam viss bija. Viss, par ko šodien cilvēkam varētu jautāt, viņam bija tādā saprāta robežās, un tomēr laikam viss nebija. Iekšēja kāda meklējuma vai tukšums bija tas, kas šo cilvēku uzvarēja. Lūk, ja nebija jēgas, ar kuras dzīvot, tad jautājums, ko darīt ar visu to, kas tev piedē. Un lūk, tas ir pirmais, ko šis teksts mums liek atcerēties, ka tavai dzīvei ir jābūt ar jēgu. Viņš nāca un meklēja uz viņa augļus. Šajā tekstā ir jāsapot arī tā kultūra, kurā, ja es to saku, jeb tā varētu teikt lauksaimniecības dzīve. Un proti, vīģis koks ir tas koks, kuram augļi faktiski ir jābūt pastāvīgi. Tie nepārtraukti nes augļus. Bet šajā stāstā redzam to, ka veseli 3 gadi, un tas vīģis kokam ir kaut kas pilnīgi neparasts. Kaut kas ļoti nedabīgs, pretēji tam, kā šim kokam būtu jāfunkcionē. Bet augļus neatrada, un tā gadu no gada, kur viņam vajadzēja nepārtraukt ieņemt augļus. Un tad mēs lasām, viņš pieņem kā dārza īpašnieks lēmumu un saka dārzniekam. Šajā līdzībā dārznieks ir domāts Kristus. Un šis dārza īpašnieks saka, redz, jau 3 gadus es nāku meklēju augļus uz šī vīģis koka, bet neatrod, nocer to, ko tas velt izsūdz zemi. Bet redzam šo tālāko, ko Jēzus saka, šī dārznieka lūguma kungs atstāja to vēl šo gadu. Šajā līdzībā Jēzus parāda, ka cilvēka dzīvē, lai arī notiek pasaulē tik daudz ļaunumu, viņš grib parādīt kaut ko citu tajā visā. Viņš parāda Dievu žēlistību, parāda savu žēlsirdību, kad viņš lūdz par cilvēkiem. Redziet, tā īstenība mūsu dzīvē ir tāda, ko mēs visi agrāk vai vēlāk atskārstam. Un esmu to bieži vien teicis, ka man bija 18, man likās, ka esmu nemirstīgs un visu var, viss ir priekšā. Nu ir pagājuši vēl vairāk 18 gadi, un es sāku saprast, ka tas kalns jau ir augšā, un ka tagad ir jāsāk iet kā gabalu taisni, vai varbūt uz leju, es nezinu. Bet tu sāci saprast, ka šajā dzīvē ir kaut kas vairāk nekā varbūt agrāk domāji. Un tu saproti, ka tev ir jāsāk meklēt vairāk un dziļāk to, kāpēc cilvēks dzīvo. Es to esmu atradis jau ļoti sen savā dzīvē, taču šīs sajūtas par dzīves laiku un tā vērtība man joprojām ir klātesošas, jo ļoti, ļoti negribētos savu dzīvi vienkārši izniekot, jo laiks, kā esam mācījušies, ir pati vērtīgākā lieta. Mēs jaunieši, nu jūs jaunieši, mēs pārēji arī visu to, nu, ja manā dzīvē būtu tās jaunās lietas, kuras tagad reklamē, man būtu kaut kas baigi labāk, es būtu laimīgāks vai laimīgāk, bet tie ir meli. Tavā dzīvē jau viss ir, lai tu būtu laimīgs. Un pats vērtīgākais ir tas, ka tev ir laiks, ko Dievs dod. Un lūk to arī šeit mēs šajā līdzībā saskatām, ka Jēzus lūdz par mums kā cilvēkiem, lai Dievs mums dāvātu labu laiku, ja vairāk laika. Kādam mērķim? Lai turpinātu iet kādā bezjēdzīgā virzienā? Nē. Lai mēs saprastu, ka mūsu dzīvē ir jānes zinām augļi. Un šie augļi ir tad, ja cilvēks nāk pie atziņas, ka viņam ir jādzīvo saskaņā ar savu radītāju nodomu. Es neesmu redzējis, un nekad neviens nav redzējis cilvēku, kurš dzīvē iet pa ļaunu ceļu un no viņa visai sabiedrībai būtu kāds ļoti liels pienesums. Nē. Arī kā mēs lasījām citos tekstos, ļauni cilvēki rada tikai un vienīgi ļaunumu. Šajā tekstā Jēzus saka,
Un jā, viņš tieši neatbild, kāpēc tur notiek tās lietas viņa pirmā gadsimta cilvēkiem, bet viņš saka, tev ir jāatcerās, ka tev Dievs dod žēlistību un Dievs dod jaunu laiku. Izmanto to. Jo iznākumā, ja tu neņems to vērā, atliek šis skaudrais secinājums, jeb spriedums. Un tā kā mēs lasījām arī no Jāņa evaņģēlī, kur Jēzus saka par sev kā par vīnkoku un mums kā par zariem, ja nenesam augļus, tad topam nocirst. Tas parāda tikai vienu lietu, ka Dievs mums šajā pasaulē ļauj dzīvot, lai mēs dzīvotu ar jēgu. Un ja mēs jautātu, kas ir šī jēga? Protams, ka pati augstākā no visa tā ir dzīvot viņa godam. Bet viņš, kurš ir dibinājis pēc pasaules radīšanas ģimeni, viņš ir vēlējies, lai šajā pasaulē būtu stipras ģimenes. Viņš ir vēlējies, lai cilvēki, mēs lasām Bībeles pirmajos lapas pusēs par cilvēkiem, kur apgūst dažādas arodas, ka cilvēki ar savu dzīvi darītu kaut ko jēdzīgu. Mēs ieejam tādā vēstures posmā, jeb nākotnē, kurā redzam masas ar cilvēkiem, kas negrib neko darīt, kas negrib pat veidot ģimenes, kas neko nevēlas, tikai izvirs prasības, prasības un atkal prasības. Bet tā būtu jau cita tēma, par ko domāt. Jēzus liek atcerēties katram kā individam, ka mums ir laiks, kuram ir robežas, un ka viņš ir tas labais dārznieks, kurš par tavu dzīvi iestājas, lai tu iegūtu vairāk laika un šajā laikā nākt pie kādas dziļas jēgas. Lūk, šī viena līdzība ar šo vienu motīvu par koku un augļiem. Šī augļi šajā tekstā ir domāta cilvēka dzīves, varētu teikt, jēgas piepildījums, kurā Dievam ir centrālā vieta. Kad mēs lasījām no Mateja evaņģēlija 7. Nodaļas, kur ir Jēzus brīdinājuma vārdi, tad kalna svētruna faktiski noslēdzās ar 4 brīdinājumiem, no kuriem katrs satura pretstatus. Un šis teksts, ko lasījām, nav vienīgais. Tas ir viens no šiem. Iepriekš Jēzus runā par 2 ceļiem, par plato un par šauro. Šeit viņš runā par 2 kokiem. Tālāk viņš runā šajā nodaļā par 2 apgalvojumiem, kur kāda teiks uz Jēzus pēdējā brīdī, jeb dienā tiesdienā kungs, kungs. Un visbeidot viņš runā par 2 namu cēlājiem. Lūk šie 4 brīdinājumi, no kuriem šis viens par 2 kokiem ir mūsu uzmanības, arī uzmanības centrā, jo tajā arī šis motīvs par koku un augļiem. Kāpēc kalna svētrunā šāda tēma? Kalna svētruna tiem, kur to vēl nezinām, ir kāda Jēzus īpaša mācība, kurā viņš aptver visu cilvēku dzīvei svarīgo. Un te ir kāds brīdinājums. Starp visiem šiem brīdinājumiem ir brīdinājums arī pret meliem. Vilds pravieši. Varam jautāt, kas Jēzus laikā bija šie vilds pravieši. Kas tie bija Jēzus, pirms Jēzus laika? Tie bija cilvēki, kuri mudināja citus mainīt savu dzīves virzienu. Faktiski, kuri mudināja cilvēkus rīkoties pretēji Dievu teiktajiem vārdiem. Kuri uzdevās par draugiem, bet tāda nebija. Kuri daudz un skaisti aprakstīja kādas lietas, bet cilvēks mudināja rīkoties patvaļīgi, ignorēt, neņemt vērā. Un es gribētu teikt šodienas kontekstā, tie varētu būt cilvēki, kuri varētu mums teikt līdzīgi tā, ka, piemēram, Dieva teiktie vārdi nav jāņem nopietni, ka šodienas laiks, beidzot, cilvēki ir sasnieguši kaut kādu zinām attīstības līmeni, bet vai tiešām esam? Vai jau mums nav bijuši vairāk milzīgi cilvēcei doti brīdinājumu, pamošanās, aicinājumu tad, kad pasauli jau vairāk kārt ir iegrimusi milzīgā savstarpējā karā un postā, kur miljoniem cilvēki ir samaksājuši savu dzīvību ar savām dzīvībām par to? Nedaudz plašāk, 19. Gadsimts ir liberālās teoloģijas gadsimts, kur cilvēki saka, mums Dievu vairs nevajag. Tā debesu valstība mums nevajag, mēs šeit uz zemes būvēsim debesu valstību. Tas ir romantisma gadsimts. Cilvēki sapņo par ideālu sabiedrību. Un šajā ideālā sabiedrībā viss sāk vīpsnāt par Dievu, jo tāds mums vairs nav vajadzīgs. Tā ir kāda arhaiska ideja, kur nu mums vairs nav nepieciešama. Viss šī cilvēku paradīzes būvēšana beidzās ar miljoniem cilvēku nāvēm, kad tas viss sabrūk vienā brīdī
ar iestāšanos, kad Pirmais pasaules karš iestājas. Šī nav vēstures stunda. Tas ir piemērs, kurā ieraudzīt to, kas notiek, kad cilvēce atsakās no savu radītāju. Ka tā tiek novirzīta prom no viņa. Šodienas sabiedrība liek jaunas mērķus, prieks, baudas, viss šīs lietas, kuras cilvēkam Dievs ir atļāvis savā veidā un laikā un mērā, cilvēki ir paņēmuši predibiskā veidā un tās pasnieguši un likuši tajās gremdēties. Bet vai jaunie cilvēci izvirzītie mērķi un tā saucamie Dievu cilvēkiem nenesīs jaunas vilšanās? Protams, ka atnesīs. Es jau sacīju Jēzus vārdus, kurus viņš saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Pirmajā līdzībā mēs redzam to, kā Jēzus raksturo laiku, kas mums ir dots. Tā ir vērtība, kas tavā dzīvē ir. Šī otrā līdzība mums liek atcerēties, ka pasaulē pastāv arī meli. Dažkārt meli iezogas arī baznīcas vidē. To mēs nevaram noliekt. Tāpēc patiesība, kur mēs lasam, un patiesības meklējumi ir mūsu augstākais mērķis. Jēzus Kristus sacīja vārdus, jūs atzīsiet patiesību. Un patiesība darīs jūs brīvus. Nevis meli, bet patiesība. Un tāpēc ir labi, ja mēs šodien sākam jautāt līdzīgi kā reiz viens Romas ierēdnis jautāja, kas ir patiesība. Jēzus Kristus viņam atbild, ka viņš nāca pasaulē apliecināt patiesību. Bet šajā pasaulē pastāv arī cilvēki, kurus Jēzus raksturo kā plēsīgas vilks, kur izliekas par labiem un ceļa rādītājiem, par gudriem padomu devējiem, bet viņu padomas ved mūs tālāk no patiesības. Šajā tekstā visus mēs nevaram aplūkot, bet tas, ko Jēzus šeit parāda šajā līdzībā, ir vēl šī būtība, ka koku pazīst pēc viņa augļiem. Ļaujiet šo tekstu paņemt arī tādā nozīmē, par ko man šajā nedēļā ir bijis jādomā, un arī vairāk nedēļu garumā jau, ka šis teksts tieši par to nerunā, bet liek par to domāt, un proti par to, ka gan es, gan varbūt kādu no jums un daudz mēs runājam par to, kas ir pareizi, kas ir īsta kristietība, kas ir pareiza mācība, un tās ir svarīgas lietas, par tām ir jārunā. Bet ja tās ir tikai sarunas, un aiz tās nesako dzīve, kas mainās, tad jautājums, kāda jēga no šīm sarunām. Tas, ko Jēzus mums aicina darīt, ir nevis tikai savas domas mainīt, bet savu dzīvi ļaut, lai viņš pārmaina, lai mēs ļaut viņam pārmainīt mūsu dzīvi. Un ko mēs lasījām šodien, uz ko arī mēs tikām aicināt iepriekš, ko mēs lasījām jau trešajā tekstā, kur Jēzus runā par mīlestību. Viņš saka, tā ir mana pavēle, lai jūs mīlētu cits citu. Jēzus saka, lai viņa vārdi paliek mūsos. Lai viņa vārdi paliek mūsos, lai tie iesakņojas mūsu dzīvē. Lai tur, kur mēs gribētu ierastā veidā teikt, ko ļaunu vai izturēties ļaunu vai aroganti vai vienalga kā tam līdzīgi cits pret citu, mēs saprast vienliek, ka tādām lietām nav vieta kristīgā vidē. Vienalga kāds būtu mūsu lietas, par ko domājam vai uzskatām, tas, uz ko svētie rakstu un pats kungs mūs aicina uz pazemīgu kalpotāju pilnu dzīvi, kurā mēs pieņemam viens otru, kurā mēs pieņemam viņu kā savu kungu. Un mums ir jāsaprot, ka patiesība bez mīlestības ir cietsirdīga, bet patiesība mīlestībā tā ir tā, kurā mums ir jādzīvo. Tā ir tikai viena lieta, par ko domāt. Un to es saku tāpēc, ka šī ir sabiedrība, un katra draudze šajā pilsētā, un to es arī vakar esot pie mūsu kaimiņu draudzes nometnē, kur bija jābūt mūsu Jāņa draudzē vakar bija nometnē un vēl šodien turpinās viņa Ainažos atrodās un arī varēja runāt par kalpošanu un daudzām šīm kristīgās dzīves lietām brāļiem un māsām Lutrāņu baznīcas. Tā arī šeit. Es vēlos teikt, ka tas nav tikai mums, vai tikai viņiem vai vēl kādiem citiem šajā pilsētā, vai tie būtu katoļi, vai tie būtu pareizticīgie cilvēki. Mēs visi esam kristieši un visiem ir Kristus devis tos pašus vārdus, kuriem sekot. Un Jēzus saka, tā ir man pavēle, lai jūs cits citu mīlat.
Kas būs tad, ja mēs to ignorēsim? Kas būs tad, ja mēs negribēsim palikt viņā? Kas būs tad, ja mēs gribēsim tikai runāt par viņu un nepalikt viņā? Kas notiks ar mani, ja es tikai jums sacīšu kādas lietas un es negribēšu dzīvot tā, kā Jēzus ir sacījis? Viņš saka, iznākums ir paredzams. Es nevaru palikt pie viņa, ja viņa vārdi man nav dārgi. Jēzus saka, es esmu vīnkoks, jūs tie zari, kas manī paliek un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs neniek nespēja darīt. Palieciet manī, tas ir Jēzus aicinājums, un es jūsos. Viņš aicina uz kādu ciešu, pastāvīgu un nesaraujamu sadraudzību. Tu varbūt tiešām dzīvo nežēlīgā pasaulē, un mēs tādā dzīvojam. Kā arī tikām jau runāts mums tik sacīts no brāļa Marka, ka tiešām pasauli ir tāda, kurā mīlestības nav. Bet tajā ir Dieva mīlestība, kura tapus redzama caur Jēzu Kristu. Un viņš saka, palieciet manī, un es jūsos. Kad mēs domājam par kalpošanu, kad mēs domājam par to, ko un kā darīt, vai to, kāpēc darīt vai nedarīt, kad mēs domājam par tālākajiem mērķiem savā vai draudzes dzīvē vai pilsētas mērogā vai valsts mērogā, atcerieties, ka sākuma punkts un pamats, uz kur mēs stāvam, ir tikai tur un tad veselīgs, ja spējam noņemt savas ambīcijas, ja spējam tās ļaut Kristum paņemt prom, ja spējam atzīties, ja spējam nožēlot, ja spējam piedot, ja spējam pieņemt. Ko vērt ir mūsu kristietība bez pārmainītas dzīves? Tā ir tikai drāna, ko uzvelk tad, ja apakšā ir vecā dzīve. Es solīju jums neteikt visu, kas ir sakām šajā visā, bet to es saku tāpēc, lai atgādinātu to atbildību, kāda mums visiem ir ar to brīdi, kad mēs sakojam Kristum. Jo viņš saka, ka sekošana viņam ietver palikšanu viņam. Šī palikšana nozīmē ciešu, nesaraujamu sadraudzību ar viņu kā ar kungu. Tā ir kāda garīga tuvība, kurā būt. Tuvība, kurā tumsa atkāpjas, kurā nemieris pazūd, kurā viņa mieris ienāk mūsu dzīvē. Un to esmu dažkārt teicis un teikšu arī šodien. Kungs nav apsolījis, ka mūsu dzīvē nebūs pārbaudījumu. Bet viņš ir apsolījis, ka šajā ļaunumpilnajā pasaulē viņa klātbūtne mūsu dzīvē dāvās mieru, dāvās skaidru prātu, vienmēr saskatīt, kā dzīvot tālāk. Ja vien vēlamies dzīvot pa īstam, ja vien vēlamies redzēt īstas dzīves krāsas un garšas, tad izvēle ir mūsu ziņā, kur palikt, jo kaut kur jau mēs paliekam savā dzīvē. Lai patiesi Jēzus aicinājums palikt viņā, ir aicinājums, kuram atsaukties šodien, atceroties, ka viņš ir tas, kurš iestājas kā labais dārznieks par tevi, kuram rūp, lai mēs nekristu melu teicēji varā, bet ka mēs palikt kā labi koki, stādīt labā zemē, un viņš ir runājis arī līdzību par labu zemi un par labību un par labu augsni, kurā viņa vārds var iekrist un nest augļus. Un es no sirds lūdzu jūsu mudinu, ka jūsu dzīves telpa, jūsu dzīves, jeb jūsu sirds, ja tā var teikt, jūsu personība, lai būtu kā šī labā augsne, kurā Dieva vārdam vienmēr ir vieta, kur atrast mājvietu un nest savus augļus. Lai Dievs svētī mūs, šīs domas mēs nenoslēdzam, jo, kā sacīja tām, iespējams vēlreiz, jeb nākotnē veltīsim savu laiku, bet pats svarīgākais, ko atcerēties, ir tajā, ka laiks, kas tev pieder, patiesībā nav tavs, bet tas ir Dieva dāvāts. Un ir labi jautāt, ko darīt ar šo laiku, kā to pavadīt, kā dzīvot. Un atcerēties, ka dzīves lielākā piepildījuma daļa ir tad, kad mēs dzīvojam tajā, kā Dievs ir to paredzējis. Kā viņš ir paredzējis, to mēs vienmēr turpināsim atklāt atkal no jaunas svētdienās tiekoties šeit viņa namā. Paliksim Kristu, kā viņš to ir sacījis. Palikšana nozīmē visas tās lietas, kuras es sacīju.
kuras var savienoties tikai tad, ja vecais ir izvērtēts un atstāts, un jaunais tiek apsveikts un pieņemts, koku pazīst pēc viņa augļiem. Un es varētu teikt arī to, ka es varu uzvilkt svētdienā kolāru kreklu, var atnākt šeit, nostāties šeit, jūs to varat izdarīt. Bet tas mūs nepadara vēl par tiem, kam mums ir jābūt. Ne šis ārējais. Jēzus saka, ārējais var būt mānīgs. Viņš saka, ka tai dabai ir jābūt tādai, kas nes labus augļus. Tā ir atzimusi, pārtapusi cilvēka dzīve, kurā nav egocentriskuma, ļaunuma, dusma. Viss tas, ko jau nedaudz iezīmēju šodien. Bet tas viss iesākas ar to dienu, kad mēs atzīstam, ka mums vajag pārtapt. Un ka no tā, ka viena veida kokiem, ja tā tālēna līdzībā runājam tālāk, topam par viņa stādītiem kokiem, kas aug viņa godam, kas aug Dieva dārzā, kur Dievs kā dārznieks, ienākot un meklējot augļus, atrod nevis ļaunumu, dusmas, naidu, bet mīlestību, prieku, mieru, pacietību. Viss to, ko Pāvils galatiešiem raksturo pie gara augļiem, pie gara augļa. Lai Dievs palīdz, ka katrs no mums ir kā labs koks Dieva dārzā, kurš aug viņa godam. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, paldies Tev par to, ka Tavā vārdā tik daudz patiesības Tu esi mēģinājis pateikt vienkāršiem vārdiem. Un, kungs, piedod, ka Tavs vienkāršās teiktās patiesības tik bieži vien, gan es, gan citi, kur runājam sarežģījam līdz nepazīšanai. Meklējam un diskutējam. Un es tā vēlamies noslēpties, paši, lai nebūtu jāmainās. Lai nebūtu jāatzīst, ka dzīvē kaut kam pa īstam ir jāmainās. Kungs, palīdz, ka mēs saprastu Tavas mācības nopietnību, to lūdzu par sevi, vispirms par sevi, par mums visiem, ka mēs patiesi topam par labiem kokiem Tavā dārzā, kuri aug Tavam godam un kur mēs nesam labus augļus. Par to nevarējām daudz šodien runāt, bet palīdz mums atcerēties, ka tie ir Tavu vārdi, kuros dzīvojam. Ka tādā veidā nesam šos augļus. Kungs, palīdz par to turpināt domāt nākamajās reizēs, vēl vairāk nostiprinot šo atziņu, ko Tu esi vēlējies pateikt. Es vēlos lūgt svētī mūs katru, visus, kur esam klāt, arī tos mīļos, kuri nav klāt, šodien kāda apstākļa dēļ kavēti savos pienākumos vai kādās citās gaitās, patiesi stargi un svētī un iedrošina un paldies, ka mēs visi varam būt Tavā dārzā. Arī šajā dārzā, ko saucam par Cēzu Baptistu draudzi, bet ļauj, ka šis dārzs ir tāds, kurā cilvēkiem no malas ir patīkam ienākt. Un kur arī katrs var vēlēties tapt par jaunu koku, kas nes godu Tev. Kungs palīdz, to vienmēr atcerēties. Un svētī mūsu tālākajā dzīves ceļā to lūdzam, Jēzus Kristu tavā vārdā. Āmen.